sorry, es te gribu izprausties, man ir dzēriens, nesu dzēriens, jā, nevienu nevajag aplaistīt, nekur. Kas? Tu lītu. Nokavēju. Un tā vienmēr. Un aiziet! Esiet sveicināti jaunā Riharda Tehnicas sērijā, kur mēs parunāsim pa brillēm, jo izrādās kādam nepatīk un nosauc man pa brilļaino. Bet mēs nerunāsim par šīm brillēm, mēs runāsim par daudz interesantāku tehnoloģiju, nu jau no drusku mirstošu platformas Snapchat brillēm, kuras sauc par Spectacles. Riharda Tehnicas. Un vislabākais vēl pie tam. Šodien es gribu parunāt par tehnoloģiju, kas man rītīgi patīk. Lai gan tā ir diezgan bezjēdzīga un to pielietošana daudzums neatmaksājās. Kā arī salīdzināsim ar pirmās paaudzes brillēm, ar ko viņas atšķirās, ar ko šīs ir labākas par šīm. Un pēdējais punkts, vai vispār ir jēga pirkt tāds brilles. Bet vispirms maza atkāpa par to, kas tad ir Snapchats. Snapchat mēs pazīstam kā mazo dzelteno spoku ikoniņu, ko varam atrast reāli katra jauniešu telefonā. Un pārsvarā meitenes izmantoja šo aplikāciju, lai uzliks sev suņu austiņas, suņu deguntiņu un kāds vēr mut iznāc mēlīt. Un, protams, tā saucamā killer funkcija savā laikā bija tas, kad uzrakstot kādam ziņu, tā izzuda vai nu 2, 5 vai 10 sekundžu laikā, un tu varēji publiski vai privāti veidot stāstus, jeb to saucamos storijas, kur pēc tam saglabājās tavā telefonā, bet publiski un pazūd pēc 24 stundām. Un, izņemot šo gadu, uz kādiem 3 gadiem tā bija viena no karstākajām lietotnēm jauniešu vidū. Līdz brīdim, protams, kad Snapchats atteicās pārdoties Facebookam, un kā jau mēs zinām, lielais zilais brālis nekad neņem atbildi par nē, un šādas pašas funkcijas viņš tad ievies Instagramā, WhatsAppā, un tā pašā Facebookā. Kamēr Instagramā story vienkārši iet uz zurrā, Facebookā un WhatsAppā tur ir pilnīgākā spoku pilsēta. Un tad 2016. Gadā Snapchats, jeb Snaps, sajūta spiedienu no Facebooka un sev vairs nedēvēja par sociālo tīklu kompāniju, bet gan par tehnoloģijas un kameras kompāniju. Tad 2017. Gada sākumā izdeva savu pirmo fizisko produktu, kas reāli ir kamera, ar brillēm kopā, ko sauc par Spectacles. Pirmās paaudzes Snapchat brilles bija pieejams 3 krāsās. Šajā melnajā, sarkanajā un, man liekas, tirkī krāsā. Un kas viņām visām bija kopīgs, bija šie te dzeltenie riņķi, zem kuriem tad slēpās kamera. Un otrā pusē bija LED gaismiņa indikators, kas mums parāda to, ka tiek uzņemts 10 sekundžu snaps. Un, protams, arī to, ka, ja mēs brilles pieslēdzam pie lādētāja, tad arī šīs gaismiņas ieslēdzās. Šo brilļu lietošana arī bija ļoti vienkārša. Viņas varēja savienot caur Bluetooth, paturot brilļu podziņu 7 sekundes un, protams, atverot Snapchat aplikāciju mūsu telefonā. Bet tā kā šīs brilles sākumā bija ļoti grūti dabūt, jo Snaps izdomāja ļoti interesantu mārketinga stratēģiju, to, ka šīs brilles var iegūt tikai speciālās vietās noteiktos laikos no speciāli brandotā brilļu automāta, un ar laiku šo brilļu hypes vienkārši nokritās, un tas tika uzskatīts par neveiksmīgu produktu. Kas man nepatīk šajās brillēs, ir šo snapu jeb 10 sekundžu video kvalitāte. Jo es esmu viens no tiem cilvēkiem, kurš ļoti slikti taisa storijas gan Instagramā, gan Snapchatā, jeb vienkārši esmu slikts storijotājs. Tā to sauc. Jo man labāk patīk ir izdzīšos 10 sekundžu video, salikt viņus kopīgā stāstā un tad skatīties kopā ar saviem draugiem, kuri bijuši daļa no tās dienas, kad es šīs brilles lietoju. Un tad šogad 2018. Gadā, lai gan visi teica, ka šis produkts ir neveiksme, Snapchats pateica, ziniet, mums vienalga, mēs izdosim otro versiju. Kas ir? Ar labāku kameru, ar iespēju uzņemt bildi ne tikai video, ir ūdens izturīgs un ar daudz mazāku maciņu. Un tālūk, te mums ir Snapchat Spectacles 2.0 brilles, ar ko viņas atšķirās no šīm brillēm
Un ko tad mēs iegūstam, samaksājot 20 eiro vairāk par pirmās paudzes brillēm? Sāksim tad vispirms ar pašu iepakojumu. Iepakojums mums dizainiski līdzīgs pēc pirmās paudzes, tikai daudz mazāks. Atverot to, tad mums iekšā viss, ko mēs redzam, ir mūsu briļu maciņš, kurā tad mums viss ir smuki sakomplektēts kopā ar mūsu dokumentāciju, briļu tīrītāju un ar pīto lādēšanas vadu, kas arī ir mazāks par pirmās paudzes vadu. Un, protams, tad pašas Snapchat brilles iepakojums ir cik vien vienkārši var būt. Ja mēs salīdzinām šīs brilles ar pirmās paudzes brilles, tad vizuāli viņas īsti ar neko neatšķirās. Protams, jaunajai paudzei ir jauns krāsas, kas ir pieejams, kur arī mēs tad varam mainīt, kādas stikliņas mēs vēlamies. Un salīdzinot ar pirmās paudzes brillēm, mūsu riņķi ir tādā pašā krāsā, kāds mums ir rāms. Tam mums ir daudz optimizētāks kameras sensors, drusku mazāk bateriju, bet plus ir tāds, ka mums šeit ir tomēr duālais mikrofons, kas nozīmē, ka šīs brilles spēj dot labāku skaņu nekā pirmās paudzes brilles. Un otra atšķirība ir, protams, maciņos. Otrās paudzes maciņš mums ir daudz mazāks, ērtāks, bet tad nonāksim pie interesantākās lietas, kā tad strādā šīs brilles. Un kā jau minēju par iepriekšējo modeli, savienošana ir pilnīgi identiska. Atveram pašu aplikāciju, turam mūsu pogu 7 sekundes un vienkārši sekojam instrukcijām, ko mēs redzam uz mūsu telefonu. Un mēs varam sākt lietot šīs brilles. Ja mēs gribam uzņemt 10 sekundes šnapu, viss, kas mums ir jādara, ir jānospiež podziņu, mums iedegās LED gaismiņu uz 10 sekundēm, un mēs zinām, ka notiek filmēšana. Bet, ja mēs gribam uzņemt tikai bildi, mēs to paturam ilgāk, un bum, snaps ir uzņemts. Un gala rezultātā mēs varam apskatīties mūsu telefonā, vienkārši importējot no brillēm iekšā uz mūsu Snapchat aplikācijā. Un, ja mums patīk mūsu stories, mēs to varam publicēt vai arī vienkārši eksportēt uz savu telefonu dažādos formātos. Bet tā ir pašsaprotamā daļa, tāpēc es gribu pastāstīt, kāpēc man šī tehnoloģija tik ļoti patīk un iemesls ir tieši video formāts. Jo mēs dzīvojam ļoti interesantā laikā, kā mēs patērējam tieši video formātus. Piemēram, šis video, ko jūs tagad skatāties, viņš ir horizontāls, HD kvalitātē un cik tur tie katrs sekundē. Bet, ja mēs šo video publicētu Facebookā vai Instagram jaunajā produktā Instagram TV, tad, protams, ieteicams būtu šo video uztaisīt vertikāli. Un tad, protams, mums ir trešais formāts, ko uzskat par visdrošāko formātu, kad mēs nezinām, vai mums vajag horizontāli vai vertikāli video. Tas ir kvadrāta video. To, ko mēs pārsāliekam Instagramā. Un es domāju, visiem, kas patērē video formātus telefonu, ir viena apnicīga lieta, kas ir to, ka tev visu laiku ir jāgroz telefonu, lai varētu patērēt kaut kādu saturu. Un tad patnāk Snapchats un saka, ziniet čaļi, man liekas, mums ir risinājums šai problēmai. Uzņemam vienkārši apļuveida formātu. Un visinteresantākais ar šo formātu ir, lai kā mēs grozītu mūsu telefonu, mūsu saturs vienmēr ir fullscreenā un mēs varam redzēt vai nu mazāk saturu vai pagriežot daudz vairāk. Un tas, man liekas, ir tieši visstilīgākais šajā te tehnoloģijā. Un plus vēl ir tāds, ka aplikācija jau mums eksportē šos video gan apļuveida formātā, gan kvadrāta formātā vai pagarinātā taisnstūrī. Kur tad mēs šos video varam uploadot vai no kādā citā platformā vai izmantot kādā no mūsu projektiem. Bet atpakaļ pie šīm jaukajām brillēm un kāda tad mums ir tehniskā specifikācija viņām. Tātad pašas brilles mums spēj uzņemt 1216x1216 pikseļu video, bet ja mēs uzņemam bildi, tad bilžu izmērs ir 1642x1642. Un kopā šīs brilles var uzturēt apmēram 150-10 sekundžu snapus, kas ir, manuprāt, diezgan daudz. Un tad mums ir duālais mikrofons, tā lai mūsu video arī būtu kaut kāda skaņa. Un vēl viens plus ir tāds, ka tās ir ūdens izturīgas, tas nozīmē, ka mēs viņus varam paņemt tur, kur saules brillēm ir jābūt, bīčiņā, un pat iet papeldēties ar viņām. Un kā jau redzam, video kvalitāte priekš tāda mazas kameras sensora mums arī ir ļoti laba, un ja mēs salīdzinām ar pirmās paudzes brillēm, atšķirība ir vienkārši acīm redzama. Un tie, kas man uzdod jautājumu, vai šīs brilles pild visparastāko funkciju, kas ir saulens, tad atbilde ir jā, jo nu par 170 eiro es domāju, ka stikliņiem ir jābūt pietiekoši kvalitīviem, tā lai arī, ja sanāk netīšām paskatīties saulē, nu, akli jūs nepaliksiet. Un kur pārstāv tiek izmantot šādas brilles brīžos, kad mēs gribam iemūžināt vienkārši 10 sekundes no mūsu dzīves, nevelkot ārā telefonu, ātri, vienkārši, jeb tie saucamie Kodak brīži. Pats personīgi es parasti izmantoju šīs brilles tad, kad es tusēju saviem draugiem vai esmu kaut kādā koncertā.
Bet es esmu pamanījis, ka dažs cilvēks šīs brilles arī izmanto kā video reģistrātori, kad viņi ir pie stūrs, un es domāju, tā arī nav slikta ideja. Un tie, kas domā, ka šīs brilles var izmantot tā, lai varētu spiegot dāmas daļums, nu tad jums ir jāizdomā, kā aizsegt šīs LED gaismiņas, un kā vienmēr es saku, tehnoloģiju nekad nevajag izmantot ļaunprātīgi. Un tāpēc, nu, nevajadzētu filmēt meiteņu dibens. Vai brilles ir stilīgas vai nestilīgas, nu, tas vienmēr ir atkarīgs no subjektīvā viedokļa. Un vai pa lielam, vai nav viena alga, katram taču ir savs stils. Galvenais, lai viņas neizskatās kā drausmīgās Google Glass. Un tiem skatītājiem, kur šie video laikā arī ir izvēlējušies iegādāties šīs brilles, man, diemžēl, jūs ir jāapbēdina. Jo uz Latviju viņas netiek sūtītas, un jums būs jāizbrauc uz Rietumu Eiropu, lai viņas varētu dabūt rokās. Un kā parasti, es ceru, ka jums patiks šis video, un ka nākotnē būsiet mazāk skeptiski par jaunu interesantu tehnoloģiju, un tad jau līdz nākamajai reizei. Rihards Tehniķis, out! Pirms mēs beidzam šo video, es gribēju pateikt paldies tiem, kas atstāja komentāru ar kaut kādām idejām, ko man vajadzētu noilustrēt priekš man mazā hobija projekta. Tā kā paldies un attā!